Katrai galvai savu cepuri. Sveiki! Mani sauc Zane, un es mācos Gaviņu mākslas skolā. Šis gads citas tāpā izceļas ar olimpiskajām spēlēm sačos, nacionālās bibliotēkas atklāšanu un Rīgu, Eiropas kultūras galvaspilsētas statusu. Tomēr svarīgākais mums šķiet mūsu pievienošanās Eirozonai. Un tieši tāpēc esam nolēmuši iedvesmoties no arhitektūras, kas apvienotu uz Eirozonu. Katra komanda izlozēja vienu eiro banknoti. Kopumā ir 7 eiro banknotes, tāpēc mēs sadalījāmies 7 grupās. Ēkas uz eiro banknotēm īstenībā nepastāv, taču tās pārstāv kādu noteiktu arhitektūras stilu vai laika posmu. Meklējām informāciju grāmatās, enciklopēdijās un internetā. Pētījām un mēģinājām noskaidrot attiecīgā arhitektūras stila galvenās tendences, raksturojošās formas un elementus. Un tad sākām veidot skices cepurēm, balstoties uz iegūto informāciju. Kad darbs ar skicēm bija galā, ķērāmies pie celtnes sānskata un virsskata zīmējumiem mērogā. Izrādās, ka ģeometrijā iegūtās zināšanas lieta noder mākslā. Lielu darba laiku daļu aizņēma šablonu un atsevišķu detaļu veidošana. Nu, vairs atlicis tikai visu salīmē. Unconditional love.
show.